Paturpināšu nedaudz jūsu stāstījumu par vētru, Kierens. Jūs jau minējāt gan par postījumiem, gan par bojā gājušajiem. Šeit varam redzēt satelīta attēlā, kādu lielu daļu šis ciklons patiesībā no Eiropas aptver. Un, protams, postījumi ir gan lieli, šī vētra ir laupījusi arī cilvēku dzīvības. Un arī aplūkosim, kāda tad brīdinājuma šodien dienā arī būs spēkā Eiropā. Lielākoties tie ir dzeltenie un oranžie brīdinājumi par vēju un arī stipriem nokrišņiem. Pie mums šis ciklons bīstamas laikapstākļus neatnesīs. Mēs sajūtīsim tikai nelielu tā ietekmi, jo tuvākajās dienās maksimālās vēja brāzmas pie mums sasniegs 16-21 metru sekundē. Varam redzēt, ka līci nav iekrāsojies, bet arī Baltijas jūrā pie mums ir dzeltenais brīdinājums par gaidāmajām vēja brāzmām. Un arī būs lietaināks, tomēr tādu postījumu un lielu dabas stihiju pie mums nebūs. Un tās lietainākās un vējainākās dienas būs piektdienas vakars un arī sestdiena. Pēc tam jau svētdiena atkal mierīgāks, bet tuliņ arī tad plašāk par visu pastāstīšu. Šis rīts Latvijā gan ir vēs, gaisa temperatūra valsts austrumos saglabājas nedaudz zem 0 grādiem, citvieta tā ir virs 0, plus 2, plus 7 grādu robežās. Vējš lēna līdz mērena pūš no dienvidiem dienvidu austrumiem, vietām piekrastē vēja brāzmas jau sasniegušas 13 metrus sekundē. Mākoņu kopumā debesīs ir maz, bet debesis teju skaidrs ir Latvijas austrumos. Diena lielākoties aizritēs bez nokrišņiem un būs sausa, bet vakarpusē no dienvidu rietumiem Latvijai pietuvosies jauna nokrišņu zona, kas vakarā atnesīs lietu Kurzemē. Bet pēc tam naktī uz sestdienu jau līs visā teritorijā. Šodien termometrs stabiņš pakāpsies līdz plus 8, plus 11 grādu atzīmēja vējuši pieņemsies spēkā brāzmās līdz 15-18 metriem sekundē visā valstī. Līdz ar to pēc sajūtām varētu šķist, ka ir vēl par dažiem grādiem vēsāks. Un, ja laiks būs lielākoties saulains Latvijas austrumos, tad rietumos mākoņu daudzums jau pakāpeniski dienas gaitā palielināsies. Rīgā šī diena gan aizritēs bez nokrišņiem, arī laiks būs lielākoties saulains un mākoņi tikai dažbrīd aizklās debesis. Gaisa temperatūra galvaspilsētā šodien svārstīsies ap plus 10 grādiem, bet uz vakarpusi jāņem vērā, ka arī Rīgā vējš pieņemsies spēkā un brāzmās sasniegs 15 līdz 16 metrus sekundē. Sestdienas nakts un dienas pirmā puse būs lietaina. Naktī valsts rietumos arī līs ilgstoši un brīžiem var līt arī stiprāk. Gaisa temperatūra naktī pazemināsies līdz plus 5, plus 9 grādiem brāzmas, pat līdz 22 metriem sekundē. Un jāņem vērā, ka šāds vēja ātrums var nest arī pavisam nelielus postījumus galvenokārt nolaužot pa kādam koka zaram. Dienā arī vējains temperatūra plus 8, plus 11 grādi, bet svētdien nokrišņi pakāpeniski mitēsies tie gaidām tikai dažviet, un arī vējš vairs nebūs tik spēcīgs. Naktī temperatūra plus 3, plus 7 grādi, bet dienā plus 8, plus 10 grādi. Un prognozes liecina, ka nākamajā nedēļā cikloni vēl aizvien noteiks laikapstākļu darbību pie mums, līdz ar to lietu sagaidīsim bieži, bet laiks būs vēl aizvien gan silts. Šobrīd man tas viss, un turpinām ar citām aktualitātēm.